Kādas prasības bērniem uzņemšanā ir Liepājas floorball sporta skolā, to stāsta direktora pienākumu izpildītājs Normunds Krūmiņš. Kopš augusta mēneša esam atsākuši treniņus, aizvien gaidam jaunus potenciālos floorballistus. No septembra mēs sāksim uzņemt 2015., 2014., 2013. Gadā dzīvušos puišus mazajās grupiņās, kas trenējās 2-3 reizes nedēļā šeit pat Liepājas olimpiskā centra manēžā. Savukārt tie, kas puiši ir vecāki, 12. Gada un vēl mazliet vecāki, droši var pieteikties jau šobrīd. Esam atvērti atsākuši treniņus un gaidam treniņos droši iespēju pievienoties. Visiem interesantiem, kas vēlas uzsākt savas floorball gaitas un nāk pamēģināt šeit padarboties kopā ar mums, visvieglāk un visārtāk būs pieteikties floorball kluba Kurš mājaslapā fkkurš.lv un tur ir tieši precīzi tā kā pieteikšanās sadaļa izveidota un droši ejam tur un tālāk jau informāciju atradīsim. Atnāks pieteikums pie mums un tad jau tālāk sazvanīsim, noskaidrosim sīkāk kas un kā, izstāstīsim treniņu laikus vispārējo un būs iespēja sākt darboties. Floorball sporta skolā ar atvalstām rokām gaidām sportiskus, aktīvus un enerģiskus puišus. Tas, laikam, ir tādas vienīgās prasības pret puišiem, jo patiesībā mums ir, manuprāt, lielisks treneru kolektīvs, kas katrā vecuma posmā strādā ļoti profesionāli un palīdz attīstīt gan individuālo tehniku floorballu, gan izveido lielisku kolektīvu, attīstam tāpat šīs sadarbības dažādas prasmes un tā tālāk, tā kā droši, lai šīs lietas gribat attīstīt, droši var nākt pie mums floorball sporta skolā.